Tikai viens vienīgs zvans vai e-pasts var novērst teroraktu. Tā drošības policija turpina skaidrot iemeslus, kāpēc ir jāpievērš uzmanība tam, kā izskatās, ko runā un dara cilvēki, ar ko dzīvojam vienā sabiedrībā. Lai gan Latvijā terorisma draudu līmenis joprojām tiek novērtēts kā zems, ir svarīgi neklusēt. Un, ja rodas pamats bažām, informēt par to drošības iestādes. Rekomendācijas teroristu atpazīšanā bibliotekāriem. Tas bija temats, par ko bibliotēku vadība šodien skaidrojās ar drošības policiju un vairāk Odita Krenberga. Spriežot pēc spēcdienesta pārstāvju stāstītā biblioteku padomē šodien, drošības policijas ieskatā ziņot par aizdomīgiem bibliotekas apmeklētājiem ir tikpat normāli un pašsaprotami, kā ziņot, piemēram, par vardarbību ģimenē vai par aplokšņu algām. Tas nozīmē nepalikt vienaldzīgam brīdī, kad aizdomas kļūst acīm redzams. Ja ir jebkādas aizdomas par iespējumu šādu te persona, kas varētu būt radikalizējusies, tas ir vienkārši viens zvans drošības policijai. Mēs garantējot šīs te personas anonimitāti, mēs šo informāciju pārbaudīsim. Ja, piemēram, tie ir jaunieši, kas skatās vardarbīgas video, ja tie ir jaunieši, kas meklē, tieksim, uz vardarbību, tendētu kaut kādu literatūru, ja viņi ar savu apģērbu vai ar savu uzvedību vai ar komentāriem demonstrē kaut kādu savu iespējamo radikalizēšanos, tad šī ir tā robeža, kad mēs aicinātu ziņot. Jo pat viens zvans spēj šo te situāciju būtiski mainīt. Par klasisku radikalizēšanās piemēru tepat, var teikt, mums līdzās tiek uzskatīts Mārtiņš Grīnbergs, skolnieks, kurš sākotnēji aizrāvās ar islāmu, bet vēlāk jau devās uz Sīriju palīdzēt teroristiskai organizācijai, un tagad ir notiesāts uz 10 gadiem cietumā. Tas varēja nenotikt, ja apkārtējie būtu pamanījuši acīm redzavo un devuši par to ziņu drošības iestādēm. Nevainojot nevienu, drošības policija tomēr aicina pievērst uzmanību pazīmju kopumam. Ārējais izskats ar simboliem, ko lieto teroristi, attiecīgā ievirzē uzdot jautājumu, vēlme aktīvi diskutēt par radikālo islāmu, vardarbīgu video skatīšanos. Pēc bibliotekāru jautājumiem un drošības policijas atbildēm secināms, ka no bibliotekām netiek gaidīts, lai tās sāktu pētīt, piemēram, lasītāju meklējumu vēsturi internetā un pārkāptu likuma normu, kas aizsargā personas konfidencialitāti. Taču no bibliotekām gaida ziņojums par aizdomām. Tas nenozīmē, ka mums būtu jāpēta, jāizsako, jāizspiego, vai es nezinu, kādas vārdas vēl var lietot. Bet ja patiešām, ja ir šis pazīmju kopums, par ko ir runāts instrukcijās, ja mēs vēlamies, lai mūsu valsts paliek tāpat, tādā drošā režīmā, tad es domāju, ka katram ir arī savs pienākums jāveic. Drošības policija skaidro, ka esot gatavi labāk saņemt kaut vai 100 zvanus vai 100 e-pastus, kas neapstiprinās, nekā piedzīvot vienu gadījumu, kur varēja novērst, bet nenovērs. Un Krembēga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.